Sandras Paplauskas Rimicānas jeb Sanrī vārdu zina nevien Daugavpilī vai Latgalē, bet arī aiz Latvijas robežām. Viņa profesionāli veido fotogrāfijas un video, glezno un nodarbojas ar keramiku. Nesen Sandra piedalījās grantu programmā Impuls un saņēma Daugavpils pilsētas pašvaldības atbalstu savas biznesa ieceres īstenošanai suvenīru automātu uzstādīšanai Daugavpils pilsētas teritorijā. Bija tā, ka es jau sen, ļoti, ļoti sen gribēju savu mākslas galeriju, mākslas veikalu. Bet tad saskaitot kopā visas tās izmaksas, komunālie maksājumi, īre, alga, tas nav rentabls projekts. Un tad vienu dienu mēs ar vīru braucam uz Rēzekni, laika daudz, vārds pa vārdam, un tā ideja vienkārši nokrita no gaisa. Un laikam īstajā vietā un īstajā laikā, jo tajā pašā momentā ir izsludināts grantu programma Impuls. Un paldies viņiem, ka ir izveidojuši šādu projektu, un ka atbalstīja mūsu ideju, jo šāds atbalsts ir ļoti nozīmīgs jaunam uzņēmējam. Meklējot informāciju par šādiem suvenīru automātiem, Sandra uzzināja, ka Ķīnā ir uzņēmums, kas nodarbojas ar šāda veida automātu ražošanu. Vēl Sandra noskaidrojusi, ka šādā veidā mākslas darbi tiek pārdoti Japānā, dažās Eiropas valstīs un Amerikā. Tomēr lielākoties preces nav darinātas pašu mākslinieku rokām, bet pārsvarā tie ir apdrukāti priekšmeti. Šeit būs atkal tas, ka mēs pārdosim tieši mākslinieku darbus, kuri nav izdražoti tūkstošiem, tie ir roku unikāli darbi. Es jau tiekos ar vairākiem māksliniekiem, viņi atbalsta šo ideju, un tie ir vairāk nekā 50 mākslinieku, mums viņi ļoti daudz. Un, diemžēl, tā lieta ir tāda, ka pie mums Daugavpilī principā ir tikai viens veikals, kurš pārdot mākslas darbus. Bet mīnus lielākais ir tas, ka viņš strādā principā darba dienās, tas ir, nu jā, darba dienās un brīvdienās ir slēgts, svētdienā vispār slēgts, un tās ir tās dienas, kad tieši tūrists brauc un grib kaut ko nopirkt, bet viņam nav iespējas. Tad tagad būs tie ieguvēji ne tikai mākslinieki, jā, mākslinieki ieguvēji būs viesi, tūristi un principā visa Daugavpils. Ka mums ir tāda inovatīva lieta priekš visiem. Suvenīru automāti Daugavpilī tiks uzstādīti vietās, kur ir lielākā turistu plūsma – Rīgas ielā un Cietokšņa teritorijā. Tie darbosies līdzīgi kā Omniva pakomāti un pasta stacijas automāti, kur katrs mākslas darbs tiks ievietots atsevišķā skapītī. Lai gan pagājušajā gadā pilsētā pieredzējām nepatīkamus brīžus, kad tika bojātas Rīgas ielā novietotās klavieres un māla podu instalācija, Sandra ir pārliecināta, ka suvenīru automātus šāds liktenis nepiemeklēs, jo kārtības sargājošās iestādes Daugavpilī kvalitatīvi veic savu darbu. Suvenīru automāti, kuros ik viens varēs iegādāties Daugavpils mākslinieku veidoto produkciju, no ražotāja jau ceļo uz Latviju un pilsētā tie tiks uzstādīti vasaras sākumā. Gunta Ločmele, Aleksandrs Kļestovs, Dotcom televīzija.